Halleluja. Halleluja. Dievu tautas ķēniņš nāk. Halleluja. Līksmo, varena, Ciānas meita, klaigā, Jeruzalemes meita. Redzi, tavs ķēniņš pie tevis nāk. Viņš ir taisns un glābējs, pazemīgs, uz ēzeļa jāja, uz ēzeļmātes kumeļa. Es iznīdēšu Efraima ratus un Jeruzalemes zirgus, tiks iznīdēti kara loki un tautām pavēlēts miers. Viņa valstība no jūras līdz jūrai, no upes līdz zemes malai. Man ar tevi ir asins derība, tādēļ es izvilkšu tavus cietumniekus no bedres, kurā nav ūdens. Atpakaļ savā cietoksnī, cerīgie cietumnieki, jo šodien es saku, divkārt tev atmaksāšu. Jūdu es esmu uzvilcis kā loku, Efraimu ielicis par bultu. Es modināšu tavus dēlus, Ciāna, pret Grieķijas dēliem. Tevi par varoņa zobenu darīšu. Tad kungs tiem parādīsies, viņa bultas kā zibens spings. Kungs Dievs ragu pūtīs, kā dienvidu vētra nāks. Pulku kungs viņus sargās. Tie pievārēs, samīdīs lingotājus, kā vīnu dzers viņa asinis, būs pilni kā kausi, kā altāra dobumi. Todien viņus glābs kungs, viņa Dievs, kā savas tautas avis. Viņa zemē tie mirdzēs kā kroņa dārgakmeņi. Ak, cik tiem labi un jauki, maize liek uzplaukt jaunekļiem un jaunvīns jaunavām. Aļeluja, amen. Mums, stiprajiem, pienākas nest to vājības, kas ir nespēcīgi, nevis censties patikt sev pašiem. Ik viens, lai cenšas būt patīkams savam tuvākajam, viņam par labu, lai viņu celtu. Jo arī Kristus nav izpatīcis sev pašam, bet kā ir rakstīts, tavu nievātāju nievas ir kritušas uz mani. Bet kas iepriekš rakstīts, ir rakstīts mūsu pamācīšanai, lai mēs caur izturību un mierinājumu, ko sniedz raksti, iegūtu cerību. Bet izturības un mierinājumu Dievs, lai dod jums savstarpēju vienprātību, kas pamatota Kristu Jēzu. Tā, ka jūs vienprātīgi vienā mutē pagodinātu Dievu un mūsu kungu, Jēzus Kristus tēvu. Amen. Vai dumpīgai un piesmietai apspiedēju pilsētai, manā balsī tā neklausās, nepieņem pārmācību, kungam neusticas, Dievam netuvojas, tās augstmaņi ir kā rēcoši lauvas, tās tiesneši vilki, tie vakarā neko neatstāja līdz rītam, tās pravieši ir muļķi, īsti bezdievi, tās priesteri svētumu sagāna, par bauslību ņirgājas, kungs pret viņu ir taisns,